Labi, man jānāk tajā mikrofonā. Čau, man sauc Rojas, mēs atzīmēs Latvijas televīzijā, mēs šodien filmējam pirmo epizodu. Internet akadēmija? Jā? Jā! A, ko tu? Ņem tev skaņu. Šī ir YouTuberi, šādu viņi izstās, kad viņi... A, kāpēc tad, kad cilvēki kaut ko dara, viņi vienmēr pasūta tieši picas? Tāpēc, ka tas ir neveselīgāk. Ananās. Ananās, kādam ir viedoklis par ananāsiem? Viedoklis par ananāsiem. Vienkārši negaršo pizza ar ananāsiem. Es varu iest saldu sāļu kopā, man vienalga. Cilta augsts. Kas ten? Ko? Es tevi vispār nevaru. Panorāma. Man ir ļoti liels prieks šeit atrasties. Es esmu ļoti pateicīga par to, ka man vispār uzaicināja. Un, godīgi sakot, es atnāku šajien, es jūtos iedvesmot tieši Latvijas televīzijā atrasties visā šajā ēkā, kur tik daudz cilvēku dar tik radošas lietas. Man tas liekas ļoti iedvesmojoši. Aha, tagad viss domās, ka tu esi nopietna. Mēs dosimies apsīsties, kā izskatās tā vieta, kur mēs filmējam. Un es neprotu runāt. Paldies! Tad, kad mēs filmējam YouTube video, mēs vienkārši liekam kaut ko statīva, un mums nav šitādas pultas. Droši vien dārga tehnika. Pasteic, baidās, ka es kaut ko nospiedu. Es viņiem ļoti daudz ko esmu labojis, palīdzējis labot visu kaut kur scenārijos, paši nams tik labi nestrādā. Un pasteicies uz visiem šiem cilvēkiem, kas tic jauniešiem, ka viņi var izveidot normālu publicējumu materiālu. Un skatoties viņiem un domāju, Tiešām, nedomājies, viņi tic mums. 3, 2, 1. Simptoms kultūras. Mūžu dzīvo, mūžu mācies. 7 reizes nokrīt. 8 reizes ielien zemē. Jo... Betis komanda uz atvadām uzvarētāju kausu piepildīja ar savām asarām. Šeit mēs redzam uzvarētāju komandu. Kausu pilns ar asarām. Vai jūs jau izdzērāt šo asaru kausu? Mēs padopījām arī vēlāk ar nākamajā epizodē. Kā jūs jūties pēc grandiozās uzvaras? Labi. Kristiāna, šī ir pirmā uzvara tavai komandai kādu, nu? Es vienkārši noskaņojos, es zinu, būs daudz uzvaras manā dzīvē. Tu jau nofēna apēdi. Mums tomēr bija jāatļauj viņiem pirmajā reizē vinnēt. Mēs esam sagrauti. Godīgi sakot, mēs esam sagrauti, Kali. Vispār, tu vari kaut ko pateikt? Nē. Nākamā reiz varēja tu kaut ko par Brazīliju vai pasauli. Filipa brauks atpakaļ uz Brazīliju. Viņam vai tu uztraucies par to tavu video, kur parādīji? Es esmu ļoti dusmīgi, ka jūs ieliktāt to video. Es nav tā, ka es aizgāju zem galda jokadēļ, sakārši fiziski nevarēju izturēt. Bet man arī tā ir. Man arī video skatoties. Kas jums patika? Tev. Tev. OK, man arī! Bija ļoti labi. Gunča bija ļoti izskatīga. Uzvan man Gunča. Draugi man sauc par Gunāru un tiekamies jaunadē. Vispār tev mati šobrīd, Raimund. Man patīk konfeti un kā Kristiāna pateica, ka ir budžets vismieklīgi. Tas bija highlights, jā. Paldies, ka pievienojāties šai speciālai pārraidei. Un galvenais ir uzvarēt, nevis draudzību. Nē. Ja tu neesi pirmais, tad tu esi pēdējais. Lūdzu. Paldies. Lūdzu. Paldies.